Курка. Ты давно уже. Видишь, по-моему, я стану один комбинок. Так, как мэтт для ужина мост. Чип пришел и потом читает, я на подарок. Visi mēs mirstam un būsim mirstīgi. Suka, es gribu būt... Bet, nē, Dievs, es negribu būt. Gribu būt ģevals. Lucifers. Tikai ne Morgensteins. Wow. Jā, kā viņam bija tajā seriāla tāds nosaukums, tas vārds. Uzrakstīs sirdniekai ar to 20 minūtēm atbildēšu un uzrunīšu. Nē. Skundi. Būdusim minūtes, tad vajag nopūzēt savu spēli un izdarīt. Oi. Pazvaram, pasak, man žēl nulēst klausulu. Tas pūlēties nebija iespējams, jā. Paldi ir jāspēlēt prātīgi. Prātīgi? Tā kā pāri galvai nevar. Tas ir ģinta. Iedzinās kaut ko citu. Ai, bļēt, cīns tāds. Vairs šildiņus vajag. Plīvies. Plīvies ko? Varbūt tu vēl? Jā, šā, kur tā? Es vēl. Pīca no manam, atvērnam. Jā, kā lago. Jā, man lago. Tas ir pīzdēts, ja godīgi. Man liekas jau, ka man nosauk. Nesauc? Ā, bija kāds triplē no... Ā, bots. Jā. Kas sāk šaut pa botu? Es nejūt. Ā. Roptu. Ā, nu augšas, nu augšas! Jā, jā, saprat, saprat. Blē. Nu šo līdz pie tevis, kur? Ā, jā, ir nu augšas, kur šauš. Ir viņš praukšā. Vai viss? Blē. He, apisām, mēs pribūt. Blē, ir tevi, vai sajūt pirmās, vai viens? Mēs vispār no tālu. Es zinu! Tu jau viņu nolās, pīcis pats. Nē, protams, paldies, bet nu tu arī esi pīcis pats. Ak, ne, kivu, ja? Nu, tak. Glē, būtu nomeris, glē, tad raudā tu, ka nenošu. Es nebūtu nomeris. Pēc tam būtu pārvērts, kāpēc nepalīdzēji? Kā būtu pīcis? Nu, bļaļ, nē, šoreiz zināju, ka es nogalnāju. Viss to procentus, ja? Šoreiz jā, šoreiz jā. Šoreiz jā, šoreiz simtprocents. Pa pārējām reizēm piedodiet, es parasti tevi arī uzvāru. Nē, mēs vakar paspēlējām šitos buildings. Buildings man labāk iet nekā agrās. Nē, tā tik paliekas. Nē, bet tiešām viņi labāk iet, jo tad es pilnībā nemācēju normālu bildu. Tur man uzbeigt vairāk kilus taisē nekā aizbildu. Jā? Jā, nu pēc otra šālu. Īstenībā es pat teikšu, buildingi uz plēšu ir daudz vieglāk, nu uz konsoles kā tā. Nekāds kons. Nedomu. Es varu nepiekrist, lai es spēlēju stumu. Un tas arī viss? Un tas arī viss.
Samierinies. Nākoj tā es te mēģināju iekarot arī puiņu. Nē, mēģināju iekarot tādā, ka tā bija puiņa. Nu, un šķiet, kur ir Venus. Nu? Vai kā Vapšo? Kā Vapšo? Nē. Nē. Līdzi. Bļā, kā labi. Jā, es domāju, viņš augstāk kodoņu. Es skrienu, skrienu pie jums, es skrienu, skrienu. Tā ir man viena atslēga, jā, es pacītos, ko var lūpēt. Man divas. Bet, nē, es tomēr arī atpultēšos pie jums. Ko paņem? O, esmu pie jums. Jūs esi. Jūs esi arī labi rikusi. Labi rikusi. Labi rikusi. Labi, labi. Nē. Eju. Si. Nāk, jā. Viens, viens, nē, viens tur aizmauc. Ko? Bred. Nē, tur normāli karo tajā pusē. Jā, tajā pusē. Jā, ejam. Bari tālu neredz. Es sagatavoju turētu, galvēju varžu. Es sagatavoju granātu pļutu. Jau domāju, kā viņu nosaukt. O, kā te kliežo! Man mūdurā kliežo. Lējā laikam. Bet viens bija aizmauts kaut kur netālu krūt. Es arī gribēju tās tur atmauts. A man ir viens atstājis. Jā, es lejā netiek. Atbildīgi arī nav. Jā, tamēr lejā atved. Tas ir samba. Viņš nestīvējām, ne kautiņu. Ai, zelt. Kā kāds? Tev kāds ziplainā? Ā, ziplainā laika mūkšās, saprat. Reku boss? Jā, un kāds šaipa boss. Labi, sāva. Pārgas nebūt. O, varbūt viņi seifā jau iegāja. Kāds ir? Seifā, jā? Nē, paukšu saigā. Bļēt, es mūsu liekas. Nē, kur ir uzskilt. Jā, nē, tas ir mūsu. Tas ir mūsu seifā? Bots, bots. Tas nebija spēlētāji. Varbūt viņi ir novāk, tomēr vai aizpasās visur. Bļā, kā man muguras sāpa kuļini. Jāsēž taisni. Es pat taisni vairāk šodien nevam nosēdēt. Kur tad, bļiņ, jāsēž vēl? Sēdā taisni, es varētu vispār pasaulēt. Kāds kaut kur tas audījās? A, neko iesēju šodien. Apkaltēm. Ej, pie jums, karači. Jā. Labi, ka te bija ūdens. A, tu man būtu pizdarīt. A, kāds netāls audās? Ejam augšā, vēl tur tam ir bļūzīmē. Jā. Tā kā sēna. Bļļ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 
Aha. Tā, tā, tā. Mm.
Ā, bļēt, tik un tā augšā, bļēt. Lecē, lejā nav. Jā. Patās, tu patās. Jā. Tā ir tas nāk. Tu viņi augšā tur? Nē? Jā, jā. Viss vairs nav. Pašķīk, es sūtkal, sūtšu. Bekā lagu. Tad viņi bija divi tā, trešais nebija, re? Nē, trešais varbūt jau iepēc kīmu palās. Jā, pēc kīmu. Man... Tā ko te rolā var darīt? Pada, Turnos, tev dinozauri būs. O, mans dinīts. Jā, jā. Bila hreps. Vēl skriet ar viņu var. Vīdzi, jā, jā. Es esmu nenogalināts. Man vienā kas kā izglāba dinozauri. Es tik tālu mūkumā visi šāli pamanīju. Ako es daudz un materiālu? Tu, man nezinu. Pieradums došu. Pārdies spēlē, jo tu pierādi pierādi. Nu nahu es nopirku visu zaušu. Arī nezinu, tagad domā. Labais. Ko? Nu es jau vēl nevaru. Guļai, tu vispār esi bezsirdīgs cilvēks. Nu tu viņai pasaki, nu labi man žāl, nomierinās. Nu nāc atpakaļ spēlēt. Pie maniem čuvaki. Kur? O, a kur tu esi? Fucking esi? Jā. Kur tu esi? Fucking pisies pie mums. Kur tu? What the fuck, bļa? Par sniperi jaudami. Kad tu esi gavē? Mums dinozaurs neskrēja ātri. Es kādreiz sapratu, kad viņš... Es sapratu, kad viņš pārmetā. No? Viņam tik jāzvan uz tiem cilvēkiem. Jāļi, tev ir rapo, samāk, rapo. Jā, visu varu paziņot. Es arī sapratu. Tā, paliec mazliet, kur es paķeru skartiņu un pišķi pie tevim atpakaļ. Vēl es tik ceru, ka man sanāks. Pišķi atpakaļ. Jā, vai. Bet mums te pati mērķis starp citu. Jā, mērķis kaut kur. Kā saka, nerasla bļaca. Ā, būt nerasla bļaca. Ā, bļā, mēs jau viņam nevaram celt. Jā. Bļā, jūs kā runā. Bļā, man bija kļuks, to es dzirdēju tiešām kādu. Vai viņu cīvokli manā pēles skrēja. Vai viņi kaut kur pie mums? Kaut kur ir? Vai ir ležos prieku? Jā. Tā. Tu tei? Nē, nē. Tikai nē. Dino. Dino tikai. Tā es pamēģināšu aizsniegt. Tā es tevi. Trepēm netiek. Kaut kur sniegā. Jā, es arī sāku domāt. Nav vai sniega. Vai ir sniega? Nav sniega daļā, lejā kaut kur vatājā.
Nu, brēt, tie, kas uz salas, es pie viņiem neiešu. Jau kāds taisa vaļā vēl pa tā kuņu. Āzilo. Es varu mani pacelt. Ā, jau? Labi. Izrunājies jau? Vai arī vienkārši pasakot, kā tur īsti bija. Ģim atzīsies. Pasūtīja disku. Pasūtīja disku, vai pazūnīja? Es zvanīju, bet necēlu. Ā, nu tu tev palaimējās. Nu zvanīs, es nepiemērā tā kā brīdī apzvanīs. Jā, tā kā mēs sāksim spēlēt. Un tagad es tev piecēlu, un tagad viņu zvanīšu. Jā. Jā, ka račim tu sauc tu kaut kur izvišķi tajā pusē. Manā trijās lasa ieročī. Tas lūs ar ieroči. Te bija jau ieroči, šitanī te. Rekuties tāpēc. O, jota jau maķerā rādēties. Te nāc, te visi šildiņi, hilkas, šitādi vēl ir. Tā kā priekš tevis gaidījām. Nu? Mēs vispār negaidījām, bet tu varēji tā pateikt. Kaut kas jāsaka. Ejam uz zonu vēl. Tā tagad disālēdām. Nu, nu. Viņi to tur sūdu vajag noķert. Kur viņš ir apretas? Sūci, sūci kaut kur. Kaut kur ir jābūt. Žiūta vēl. Man liekas te kaut kur viņš vajag. Ļaļ! Dabūj, jā? Nē, es tā esmu. Nā, rekur augšā, jā. Tur augšā. Es tā esmu, cik šis viņus vajag taisnība. Viņi var būt te. Es esmu zonu. Viņiem ir kaigalns, es esmu zonu. Ja būtu labi, ja varētu kaut kā apiet visus. Es mēģināšu zem šitā sūda, bļēt. Ai, bļēt, te pinu tēmē. Te ir rifts, vektu varam riftot. Man jau kaut kā. Jā, riftot. Bļēt, nu te pinu spēties pa mani. Jā, man tu mēs tiekam uz zonu. O, es ganu kājām skrienu. Davai, ristu, davai. Jā, bļā, tur jau iet, vai? Laisties. Man likums ir sēkās. Lēžam uz to būdu. Jā. Bļā, tur jānāk no apakšas šoku. Au! Bļā, snaipu man nosnaipoja. Gaisā, prikiņ. Nieko esi. Bļā, pa mani jau tēnā. Au. Kur tu brauc? Prom, jau. A, kur tu esi? Au. Ā, tu tu? Ā, es vēl jums nebija pamanījis. Brauc ir prom. Oi. O, manu kartiņu. Brauc prom. Prom. O, lec ārā. Negatīvo novāc. Šis dēma noteiksies arī šeit. Vai grauz nos. O, jau uz šitos izmant. Aha. Es esmu nebraukšu ar vienam. Nu, neizvojies, nu tā. Nu, vienreiz ātrāk. Gan jau speciāli, viņš vienkārši savā vietā tevi jālika kā mērķi. Lai viņš vajag tik tālāk. Arī iespējams. Gudri. Opa. Labrēt, cik tev tu. Ot, redzi, Ģīma, tu būtu izdzīvojis līdz šitam brīdim, tev būtu pats arī Big Pots. Jackpots būtu. Big Pots, bet Jackpots. Nu, snaiperis, davai. Ko, snaiperis? Es esmu kleperis. Kas jau zvan? Vai tu zvani, speciāli? Jā, viņi tur paitojas. Negiba tev runāt, neviens.
Nu tā, ka viņam tavas šitās saba lietas, no viņiem nav vajadzīgas. Jā, no tik skaļi. Neatbild man! Tas uz dzīvā mērķis tev. Es esmu par trījiem. Nu jā. Jā, tas ir par veselu komandu. Veselu komandu. Veselu? Jā, bet viņi ir izjūkuši. Tā tu varēsi ar šito granātu mētāju. Varbūt. Dingš. Varbūt. Nevar, man jāatrāp. Redzi, kā viņi daļ skrien no zonu. Redzi, kā es esmu viens. Tu jau šauji pa viņam, visi? Nu šauji. Ej, viens var beigt. Šauji. Doj. Ar sprākstošiem, bļēt. Varbūt tā patā zobanu. Kur ir tos stabeļus slēdz klāt? Tur vēl viens saslēgts vajag. Alaus mēs nedēļ? Nē. Bet tu jau tur neko nelabāku neizdarīsi. Es tikai saku. Tu vari vienīgi pārējos visus atslēgt. Arī. Un saīsināt vadus un sadedzināt daļu, ja? Jā. Tikai atsevišķi izliet nepie pašu aparātu. Tikai žēl, ka... tu to uzzinās un... Jā, tu jau man nodosi, bļē. Stāvīt sapratu to, bļē. Tīmtas tāds varēja pat nesaprināt. Tad arī stiks kārgajam. Nu, tak. A kas lai zina, kas tev lai zādas? Nē, īsti jau nepazīkst mani tā riktīgi. Tikai kā baltu darbinieku un spēlētāju. O, jē, paļ. Man viņš izdeik ļoti. Es braukšu. Nē, es nebraukšu. Bļa. Jūs apaņēmu. Jāsne. Paldies. To ir nākārt visi šo. O, jā, pulī. Nē, es jau esmu viss, es esmu sīknis. Es davēju. Es sīknis. Kaķim laikam patīk skatīties, bet tā spēlē Fortnite, jo tur laikam daudz krāsu. Jā. Bē, pa tu darbinās granātas, neviens nepiņēm. Dīvaini. Nē. Ahujēķi apniku viņu. Viņš esi uz rokas. Paglaudu. Sāks kustēties to cik. Nebija mēģinājis aiz astas pacelt. Jā, šodien vilku viņu aiz astas. Viņam patika? Nu, bet kā nesūdzējās? Pats sorījams! O, vēl uzdarbās, ideāli. Kur jau vispār turēlis vajag? Tās pie manis te notiek šaudīšanas. Jūs tur? Vēl uzdarbās, ideāli sāku jums. Jūs te iešanā ir mots. Jūs jau aizgājāt karāt? Nē, tu esi ar plūsu. Pagani blēk. Es brāc, ka jums jau. Te jau, brē, smako pēc kara. Utīgi smako. Vēl pēc kaķu sūdien, ne? Nē. Saka, vienmēr kaut kāds sūdien jāpasaka, ka brēk. Kas plāt bez saviem starkāniem?
Zāki, šausies. Ogur, te šaudījās, bet apklūso visi. Mēc izpildu. Jo viens skaidrs, tā? Eku viņi ir, te pat lakus ir mērķis. Bļaģi, to, kuriem te vazājās. O, atradi prie? Kur ir? Kas ir šaut? Jā, lejā. Kur ir? Te pat lejā bija. Saka domā, ka mēs šādam tur tajā vietā. Nu, bļāt, zai baltas internetas, nu, bļāt, nopietni tas kur. Jēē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 ē
Skatās, negatīvi, es ātri ceļam, ātri ceļam. Tur pat kāds arī ir atklāt. Es to ir pica iekšā, ja man nometīšu, ejam iekšā. Jā, daj, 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 daj. Nāk, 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 nāk. Jā, zin, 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 zin. Jā. Tas ir dobri. Ja būtu divas turēles, varētu pienu no vietas. Bļē. Pie mani tāds staigā arī. Jau nevajagšu jau? Vajag. Bet tā turēle... Aha, pagad. Turēle šeit. Rēķets. Oh, rēķets. Samlāca viņa kartiņa. Man pietni. Man tā šķiet, ka... Vai es kaut kur papuši staigā? Kaut kur augšā varētu būt. Kaut kur augšā varētu būt. Varbūt šeit? Kuj. Pretējā, nē. Kurā? Šitējā, kur mēs bijām. Ā, bļē, viņi te kiekaro, bļē, to te kuņi. Bļē. Ielpināju. Bļē, man no sāna, man no sāna. Prie, jau. Nekļūt vienās papānus, davai, davai, davai. Jau, davai tīnamies, mazliet. Jā, jā. Davai tīnamies. Jā. Man tur ir kalnā, čovaki, tev ir kalnā. Tev no otras puses kalnā. Bez mazulī. Tur ir jau tāds īsts. Aizmirst. Jūs trāpīt, bet super. Es tā varu ieteikt labu variantu. Viss prom uz dzīvo vietas. Aizmirst mūsu kartiņu labāk. Fēr, mana kartiņa ir pakaut. Ā, nu labi. Tad dzīvo. Bļai. Jā, brauc pakaļ. Labi, nedzīvo. Reks, viņš pilti maskīvi. Tu tikai jātiek līdz turienai. Tiec līdz piltam un būsi. Mašīnā. Bļēt. Tiesi paskatīt, kur līdz tils. Kāds ir mašīna? Tas ir vienīgais, ko var ieteikt. Šļūt ko var. Tā jau uz ielu būju. Viņam dzīvot ilgāk, nebrauc mekas. Mīt. Mēs tur aizmugurējam tur.
Jā, jau pamanīju. Tu mums šeit. Pa kreisi. Nē, trās arī ir bīstam vietu. Tālāk viss arī bīstam. Kas ir? Kas ir? Kas ir? Aizdēj zabu kartiņu. Nē, nedabūs. Viņi ir tālāk? Jā, ļoti. Nā, viņi ir zonā, blē. Ja tu esi dievs, tu vari aizmūdot pakaļ. Godu modu ieslēgšu. O, ķipa, jā. Sadaudzam šito, jā. Es gribēju prasīt. Jā, jau kapā, blē, Au, jopuši, paķi. Sukas. O, blē. Džim, kā tev patika snaipu dabūt? Stabīgi. Viņam tik ļoti patika, viņš aizpusās viens. Es tā esi turīšu. Viņam jāsakielo, bļe. Jāsakā, tu ieroķi, bļe. Šis ir? Es viņu sprauc, tu pakaļ laikam. Nē, pie tevi viņu palik. Nē, viņu sprauc tālāk. Aizbrauc. Jā, viņš pie tevis aizbrauc, negatīvēt. O, tu sevi brauc. Jā, brauc pakaļ. Sūkas ģobadā mašīna, bļe. Ej, tu dirst. Man visi brauc pakaļ. Ģim, tu esi nolādāts. Jūtu briesmas. Sēdies moču murāk. Nikā. Jā. Nu, atrūk. Lai mierīgāku vietu atrast. Šeit es vēl seko? Jā, viņi seko man. Dīvi, ja viņš atbrauc ar pretniekiem reiķi, tad tev jāsaka paldies. Nu, bļaļ, brauc taču! Dīvi, tu, mazo... Samainīšu mašīnu. Gāt, jā, peresi sanāk. Reku ātrāk. Mazo... Jā, pie manis nes. Mazo, tu brauc tā kā... Tu brauc tā kā... Spēlēt... Sūts, es zinu. Nē, tu braukājies tā kā zini uz... What the fuck? Uz... Paļaļ, teitri atceries? Jā. Nu, tu brauc tieši tāpat kā spēlēt uz viņu spēlīt. Es tev iesaku slēpties, viņi ir uz pēdām uz vēl. Jā. Jā, es tagad sapratu. Es jebā lācī, bļi. Nu, tas jau vienais dinozaurs, kad viss prātu, bļi. Nē, es vispār. Lec un tev būs dubulčams. Tev ir mierīgi. Tā tev būs jaunā mašīna. Mazarati vietā. Nu, labi, man Mazarati vietā vajadzētu dinozauri. Visi dzīvi vēl? Nē. Pagaidām dzīves. Vienā pret sēļu. Aha. Tu tur priekšā kaut kas bija? Kaut kur? Dīno pie tevis, skirma vai? Dīno kaut kas. Edvin, tev pa kreju, pa labo pusi kāds svizinās. Jā, zinu. Nu, tev ir divi varianti. Palīdz negatīviem vai bez tojām? Es tevi palīdzēju kaut kā. Nu, es tevi varēšu. Nē, jūs to tāpēc tur priekšā viens. Pisprojām! Tur kur tālu netiks. Jā.
Nu tagad teiks tik. Viņš man raiz bez tev izdīkst. Au, reku, te pati, jau pagad man! Ne, jau pagad mani, mne! Pagad mani, arī tam! Nākvis, nākvis! Nākvis, nākvis, nākvis! O, jau pagad sāda, mne! Ai, dīkta, simple edición! Mēs laikam to ir darām kā vienkārši smūka ap kaut kas tūpā, ne? Es jau zinu skatumas. Nē, tas ir kaut kas ne tāds game shredder. Ja neiet Viktorī, tu vismaz izdzīvot var vismaz maksimāli. Un izpasmieties var. Jā, bieži bija labs, jā. Nu, redziet, jūs būtu labūjuši manu kārtīgu piecēlus, nebūtu tik jauki, es ietu... Nā, tu visas nokilota, ja? Tu visas nokilota. Nē, es vienkārši atkal nosprāku. Nē, tad šur, kur tu, pie tevis? Kaut kur te pēdienes bija. Tagad es atceršu pie tevis. Tas varbūt arī gļūks. O, ceļ augšā kaut ko. Nebija gļūks, varbūt. Nē, ja tur, nē, ja labāk. Es neģiršu. Labi, pisam prom, vajag. Ej, ja mums jāca zona, jā. Tā, kas tā? Viņa pacēl tieši tā kļūta. Ā, nu iekuros vienu laiku nošāku. Jā. Te ir sēne, var ar sēne uzmesties. Tagad es attaisīšu lādi, muškab dēļ diktups paliksies. Muškab? Jau tev vispār miņukļu jāiešo, ne? Nu jā, pagaidās nav. Vai jūs tās sēnes sadaudzīt? Puķes jāsameklē, ne puķes. Tās tās zilās. Jā, jau būs mēs tā. Tā jābūt vispār, bet nebija. Neredz, pagaidām. Es visus jau atbalzītu uzdien. Viņi sam atauvīt pēc brīdī. Ā, re, kur atvēl? Re, kur ir? Es arī atvēl. Bet man te viņš atvēl, kur tas šo. Un no mazuļi kāds arī šaudās, tur tā. Jā. Mēs tu jāpēc tieši to. Tāks, jāpagaidā jāpcīnst. Ģim, ej pie mazu. Jā. Un labi, es to tuvāk. Bet man liekas, es labā spotā esmu tidzis. Augšā? Tad jā. Jā. Tad jā. Ar jūs tevi krumā? Tu tev pus. Tu esi ejis ar tevi. Es ielienē krumā. Ā, nu jā, krumā tu toši nebūs. Čist labā vietā esi. Ko es gribu zemāk tikt? Augtu. Nals un maidies. Ne, vienkārši te čurki. Ā, redzu. Es arī redzu savu tevī. Ir, es viņu sadamitoju, tad arī visu. Visam šī tajā kalnā. Paņemiet ieročus un visu. Man es vienu paņemšu kaut kādu ieroci, jā, man vajag. Es mācu tādu, te mokšā tur? Kaut kas nāk, bļet, uz to. Es. Blē, būtu building, zināt, ka iet kurā kalnā tik. Tas gan. Un parasti to spēlēju, tomēr atkal sākot spēlēt building, bet saprotu. Buildingos tu tiešām vari paslēpties. O, tur čoki būs? Jā, tur jau vienu reku skraidu viens tur. Mēģināšu aiz akmens aizslēpties. Tu vajag, ka tu esi brīvā vietā. Reku, čupā jau, nāc te. Viņš nebija domājis sūdču. Ā, pagad, tu esi tur. Labi, jā, tas valma, jā, pareizi. Jā, viņam labs ir variants, tiešām. Bet otrs... Es jau biju redzējis koks, sāk domāt, otrs mīnus būtu tas koks. Tomēr es domāju pašaudīties, jā? Man liekas, es atpakaļ lēkšu, bet to šitie visi kā nāks. Ko viņi tur ir? Ā, reka nāk! Noks? Jau ir? O, vajadzi. Man varbūt uzlikt to tur... Rekur, staigā. Ledus šildu uzlikt. Ko? Jā?
Ledus šilgu. Jā. Un augs. Pīklītis tev parlādēs, es uztais vēl no aizmugas, vai no aizmugas. Jā. Radījumā. O. Varbūt... O. Varbūt tev medium patronu daudz? Kas? Kāds? Medium patronu. Tas medium? Jā. Jau veicu, bet jums jāpies. Tev ir laizuma uz zonu. Pa kur viņi tur ir? Reku, redz? Jā. Mani nosacījusies, ja? Nē. Tev, ka reku, es ņemu vodu. Pa mani! Aiz vienās. Au. Tur jāpis. Labāk. Au, pa mani pišo. Suka. Baļāt! Nopisa mani benzot. Viņi tur ir divi, paļāt, aizmeto mani, suka. Ei, tu dirst. Edrīn, tev no darba neatlaidīs, tad skaļi draudz? Nē, viņi tāpat redzīja, mēs esi būtsamīt. Paļāt! Man tu dirst. Paļāt, mēs tu... Jā, tāpēc, kad mēs bijām pret tījiem. Varēj numuru labāk. Davai karjerā lecam, šeit. Apēc jau varēja nevis tik to, ka kontakti iedot, paļēt, bet numuri. Galvenais saka, davai nostājies, nu vajās, gribu redzēt, cik pa kas. Nostājos, blīn, es tā kas spēlījis, puspārši. Nu, brēt, šajā rajonā ir tāda, kas man līdz kā kas līdz pipalē, blēt, augumā. Tā tu sūdzi, ka viņa līdz pupam, blēt. Tas sauc Lilipuls, bet ja es viss zemāks pa manī sauc, tas ir tiešām Lilipuls. Turpat bez atrunām. Ei, bet tā jau normāli cilvēki, galvenais pasimērīt sūdam. Jā. Nē, es esmu sūdz tādā, ka es diškot baigi. Bet no, brēd, tādā kā ziņā, brēd, esi cilvēks teici, brēd. Mans princips, kur es esmu izcerējies. O, tā? Tā? Viņi esam izdzīvot līdz beigām? Jā. Labi, drom. Jā, bet turamies kopā, sakam, kur ejam vai neejam, vienkārši mēs izšķīstam, tāpēc... Dīma, kur tu ej? Es esmu, blēj, tu otrā pusē. Nu, tad es arī tev pajautāju. Bet ne kartes otrā pusē, nemīžat. Nē, nu, blēj, ja tu tik tālu būti, es pēc tiem vairāk nevērts ir maz. Idu, es visus atslēgas izpirkām, iet vai to atslēgas? Nu, tak man trīs vajadzēja atslēgas tieši. Nu, man divas tikai sanāks. Kas tā pa labotu tādi interesanti. Vienmārši, ka tu nevi tādā būtu. Paņem ne to automātu un drīz nožāloju. 5 aroni. Pepperoni. Pizza Romija, visu roņu. O, tepat mums ir mērķis nekas. Man liekas, tas arī bija tas laikam, kas šautajā bļa iela tūdni un nenosisties. Nekungs te, bērniņ, nekungs. Bikis ir zobenam pakaļ. Tā, mēs ejam uz pa zobenam pakaļ. Nu, es eju pakaļ. Ar viņu lidot var? Jā, man liekas, ar viņu labus palēciens var teicu. Jā. Labus palēciens var teicu? Lauksti, jā. Tu var mest, pretiniet, ko man liekas arī atvienot. Kaut kā tas bija? Nu kā, ja tu izvēlēt? Redzi divreiz palikties mums. Nu mani vējs pacēlās, bļet. Es ar visām austiņām četri sāku trīcēt, bļet.
Redzēji? Es varu atgrūst nost. Es zinu, zinu. Jo, kas pavēja, jo. Es domāju, ņem, neņem. Es ar visu tā mūsu tikām. Paņem, paņem, var pamēģināt. Tāds necāvs. Zēd, jā! Ā, nē, kurš. Normāli. Ā, jā, ā, nē, oj, nē. Ar viņu var atsist puļas arī, ja kas. Jā, rikus. Bloku var atsist. A kā puļas atsist? Labo talstiņu nospēt. Nu, ir tīpā tēmēšanas pūļa. Divreiz pārlieties, jā. Jā, un tad ir turi labo pogu un nospēj šaušanas pogu, viņš atstum prom, aizstum, aizstum prom. Jep. Nu to sit. Tikai šaušanas pogu. Jā. Nā, nu sasisties nevar ar zobeni no liela augstu pēc, ja? Jā, jā, jā. Ok. Ja kur tie pēc tie? Man liekas, ka nevarēja sasties. Vai varēja, man liekas, es nezinu. Tāds vēja. Mēs laicam, bet nekā nesasīt. Ko man teikt pa vēja? Jā, nu tad var tiekt. Nu, ja sprinto laikam. Jā, ja sprinto. Jā, ja sprinto. Lē. O, jāpasās, kas mums te ir? Lē. Pa labumiem. Kas ir uz desai atpakaļ? O, jā, šito... Tuk-tuk, vai kāds ir mājās? Bļaļ. Sorry. Es jau paņēku. Nu, nekas, nekas, man jau gribētu... Atvēj, šito šatgadu kādam, varbūt šito šatgadu? Nē, nē. Laci! Ko? Nevajag to šito šatgadu? Bet viņu sienas tikai varēja šaut. Bet tikai... Ā, nē, šitas, man liekas, nebija tās. Šis nav tas, kas ir labs, šitais. Jā, šitas labi smērē. Jā. Šitas tiešām labi smērē. Tā. Bots pa viņiem šai. Jā. Jā, reka mērķis ir, reka tur steigā. Jā, jā, jā. Ā, nē, ejam... te ir cits mērķis. Te vēl viens mērķis. Mūsu mērķis. Tas ir tas pats, viņš te grozās mums te blakus. Kur viņš? Nē, tas ir. Bre. Nu šeit te pat kaut kuru bļāķi, lai pauzi. O, jau vēl mums ir viss nērbs. Nu sūka, kur viņš ir? Žurka, žurka, žurka! Kiri, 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 kiri! Pituh, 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 kur tas ir? Ā, reku, viņš šīram! Divi gabalas! Stāvi, čiri, čiri, atsaucās uz mūsējiem, nē. Kur, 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 kur? Ā, kur? Nē, jau pizdāk. Tagad trešajā markā būtu tad jābūt. Nav tur? Viņš ir pametis savu draugus. Nodevējs. Žurka. Jā. Laik nedomā par savējiem. Bļāk, kā pārējā jautājā. Tas tā kā es reizēm. Reizēm, jā, tev arī dzēstas, jā. Vakar tu atzīstis mums. Vai tu esi to var noliet? Tā patās jūs to atklāsiet. Žurka, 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 kur tu esi, siers mums ir. Viņš ir lopkā. Jā, mēģināju pamatīt. Mēs tev varu palīdzēt. Brēd, nevaru. Es biju garām. Es gribēju tev vispār aizmest pa gaisu. O, džams, baigi skaistais. Es uzmētu trīs kūlīgas. Nu labi, salto. Salto. Tā, kur te ir ieeja debīlā? Tur varētu būt šo kaut kur, ne? Jūs redzēju kaut kur tur. Pie sevi. Jā.
Es arī kaut kur izinu, kur es pat nezinu, kur te ir seiks. Kāpēc viņi bija seipā? Blēk. Kur augšā? Blēk, tu stulbā signālka, blēk. Vārto! Blēk, tu zai gāļu, man viss skills nav kad blēk. Ko? Nebija tu kill mācāji. Man arī nebija iepriekšējā. Nesatrācīju, ko tu ir. Zato jautri. Stulbā kamera. Tad čom tur kamera tev? Da, blēk, sies krēs, ārkā viņas vēst. Rekur nāko, vēl nē. Bēdiņas ir kaut kur. Vā, rekur. Bēdiņas ir lotu. Vā, tas ir tas skuts, skuldais. Bļā, da zajebalt. Mums mini lotu, žadauc? Jā. Man ir 300. Pietiks? Ja vajag. Pietiks. Es 300 varu atdot, ja vajag. Nu, iedod, cik tu paldēm. Es šaušu daudz. Tu man atdevi 100 atpakaļ. O, bļā, man tā tu darnās tik daudz. Ko es šāju? Opti! Ā, rabaķāriem, rabaķāriem! Te mums ir teleports, vispār bija jau. Apuj. Reku, pats nemaz vēl novāk tev, starp citu. Nice. Vai čeriem vadā. Mmm. Mmm. Atradu to automātu uz zelta krāsā. Jā, jā. Es no tā plasīs. Es kroču pizzu nesāršu līdzi visādiem gadījumam. Jā, jā. Ja jūs atrodat tās sudētnās pumas, granātas, atzīmēja pumas. Sudētnās granātas, tas ir kādas? Nevajag, viss man jau ir. Viss ir 12. Ā, tad varēja bigpotu dabūt? Nē, nevar. Ā, te kaut kur var. Te var vētos, vecos ieroči, kas jāgrāk. Mhm. O, snaipa zelta, nevajag? Ņem. Tev jau laikam ģīmo paņem. Es neņemšu. Kā jūs slajā visu? Ā. Rekur vēl ir šitāds. Nu, šī ideja netaisāk vajag, ne? Diputā pulāts nāk... Ko mēs? Ko ņemt? Nē! Nē, nevajag. Nevajag? Jā. Mm. Davai es paņemšu kaut ko. Paņem lokus prakstošu. Nākuj. No, es ar viņu skatījos, ar viņu ļoti sūdīgi. Pumpi? Jā. Nē, to loku. Ā, loks, jā. Tie aske? Jā, nē, nu varu biet vienkārši plēnā gadā. Jā, bļaģi, kūči. Jā, visam no zona, no zona, no zona. Jā, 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 jā. To nenāk, bļaģi, palaidu, es negribu. Nāk, nāk. Es negribu to sāti jaudumu. Jā, uz otru pusi aske. Kur? Jā, paļaģi. Sukar! Es apbaldījāju! Oh, oh. Rekur bija jādā, jā, jā. Es tevi citu. Jā, jā. A man pokuju, man ir darbās. Vai, vai, vai.
Nu, laivs patrons ir jau. Mēs esam zonā jau praktiski. Visas problēmas, bļēt, pīcēc. Es uzliku vēl šito te pasties, cik viņš tā augstu lec. Zāpaciņas, iedomājies, bļēt. Vispār, tik augstu lec. Gribu zināt, ka tu vēl augstāk paliksies, skaties. Jebūt! Davai braucam. Baigi augstu gan bija vispār. Bet nesam bija augstu. Es tikai gribēju zem pasmieties, bet nesam bija augstu. Jā, man tie uzlabojumi tik sūdīgi. Man bija labi uzlabojumi. Nē, nu brai, es gribu... O! Man ir snaipa divām pakaurām. Man arī. Ko to es arī gribēju. Tur ir space un laik vaļā pēc tam pēc kādu brīdi. Arī tā. Labi, piebraucam. Ā, nu labi, iesim ar kājām par zonu. Kā izskaidrēt? Nā, jābrauc uz nākamo. Arī? Nē, varam ar kājām aiziet garām. Gar. Ā, jā, tu pat tā zona vispār. Tāpēc ejam ar kājām. Tev atnāk uz teikties. Man vispār, man šitās tev darbās, es zinu cik? Es laikam negribēju šeit zināt. Es nesaprotu tev uz darbnās, bet patapams, kas tas ir. Grāni! Darbnās, darbnās, darbnās. Nu tās, kas tev aizmet. Kuras pielīk? Nē, tās, kas tev aizmet vēl pa gabalu projām. Nezinu tās. Nu, pamet zem sevi un viņas tev aizmet. Ā, bļēķi. Bļēķi. Ot maviņas sanāk ir vesels 12. Viss. Tas ir tā... O, šāda no... Jā, šāda kā? Kur viņš tur ir? Kaut kas vēl, kas nezinu. Viss uzbruk, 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 uzbruk. Nē! Jā, nu sūkā, man sūdā nav bija tirstā pēdējā. Tāk. Bļēģi, es jau dzīvot! Mūsu ieroči sūc. Vai arī mēs sūc. Negatīvis. Bļē, būt tieši vienkārējies. Kur letam? Beigās. Vai, ja tas tūlīt pienāks, es zināšu, kurš uzliks atņem. Vēlēl man papri. Tu raudā, ka tasaru nav. Pareizi. Iedod zupu strokā pagīšu. Jā. Kāķi, jā, man. Kad jau kāķi pagīšu zupu strokā? Ne sāli, ne cukuri nevajadzēs. Pīnu manā kārtā pagaidām neviens neaudošs šeit. Līdā, līdā, man aizsmugrēja tikai kaut kāds bija. Jā. Viņa var novaisties arī uz to māju. Ko? Viņa ēst. Ko? Ko? Bļa? Kiķa? Un es galvenais tāds, ko? Tu esi vēl kiķa kādreiz? Nezinu. Jā, kiķi tā jābūt arī picai. Pica picai nāk. Nu tā kreic, ko tu saprati? Ko? Skat reiz šitā jautāks, ko? Uz veseli. Uz veseli. Tu skaits šaudienas bija jopēj. Tā te... Atšķi! Atšķi! Tās gan izklausījās pēc ruļšu zābakos. Apčuškin! Nu, tā...
Jā. Nā vajag vēl pļūtas. O, tu izmai tad pīco nepadalījās? Ej, ieši citu māju, tu Kā man pateikt, žits emoji? Lēns. Izķiku es paņemšu. Šito filmu es paņemšu. O, perehvatīvi. Ņemam nākamu. Uz tiem pašiem, kas nu nogalināja viņu, man liekas. Lēnam, ņemsi? Ko, es jau paņēmu. Es jau paņēmu. Negri pie mani ir. Pie mani ir interesantākie. Nu, tak, jo tā ir kaķen, tad viņai gribas tuvāk pie vīrieša siltumu. Jā. Kaķenai gribas vīrieša siltumu. Ja tas būtu runa zābaks, zābakos, tad viņai būtu otrs mīļākais. Leģendārais suka. Nepievērsiet uzmanību to, ko es pateicu. Ir tie gandoni. Viņi uz vai uz... Viņi te patās kaut kur. Kaut kur ir? Tie kur? Viņi laikam šitajā ciematiņā. Tas smakās varētu. Niku, jā? Viņš kaut kur par šito stejienu kaut kur arī staigā. Vai arī aizstāt pilsēt? Jā, tā varētu būt. Jā, viņa aizstāt, bet... Nav aiztinušies. Es gribu iet pie viņiem, bet es pie katru čest atstājos, bet aplasīties. Viņi var arī būt pa ūdeni aizmirstiet. Jā. Jā. Ā, jā, tur arī var būt uzpat. Tās, ka tur varētu. Bet te nav. Vai arī ne? Es skatās, ka viņi nekur nav. Pie manis došu šī pusē. Paļāk. Arī ne. Kāpēc ar brekstūram, bļēt? Es to veicu atsargīšu. Bļā, varbūt viņi ir skaibējis uztaisīt, te tikai bildošanās. Nav, nav. Nu, kā tā var slēpties, nakti? Bet tu man to jautājies, pats gribu zināt. Re, kur ir, bļa, ne? Kur, kur? Tas ir boci, bļa, parasti. U, viņas arī. Piedodiet, man sevi galvenais. Nu, bļa, nu, toši viņas. Dievs ir? Nē. Nu, bļā, točno skaibējis, bļā, jop, vai? Reku, te. Bļā. Ir atradi beidzot? Jā. O, bļā, man zelts. Reku, tu man vajag zeltu. Reču piedodē, bet sastāvu. Te jau pie manis. Tas tik sēd galā. Nice! Abiem no mugri būs siegāju. Jā, tas viss tieši tā ar vajadzē būt. Es jau domāju, tev novāks dēj manīm. Nē, es pēc... Bija tā padomājis.
Viss sanāk tā, kā tam ir jāsaprāt. Labi, ka man arī bija tāda viena darna, lai es varētu pateikt. Jā. Nebūtu, būtu bijis sūdīgi. Au! Pienīs savu muguru, bļaļ. Man pūts jau par biesu bez laukā. Tudududududududu. O. Būšu pilnā. Pilnā, pilnā. Būs man visu ko vajag. Vajag tev patronu šiem te? Man! Pagaidi tu, es metālu lasu. Labi, nāk pie jums. Te jau it kā nav ko darīt. Čivo? Man aizmugra kāds stāv. Es šeit kaut ko nesapratu. Vai kā jums vairāk raķes nav? Nā, raķetes ir. Divas. Ko jūs arī? Tikai ne tā jūs atāks, kur jūs ir. Paldies. Brēkās aizvarētu daudz puiņu. Aizdomāju, kas tas ir. Kādu? Aizdomāju, kas tas ir. Kas daudz puiņu atlaistīja? Mēs saskrējāmies. Es tevi labs prikols. Bļēļ! Kariņš te, kariņš te. Kariņš, kariņš, kariņš. Normāli vērtās jūs. Jā, jau bišķi piek palīdzēt. Nu tāds. Es tā jau nav interesanti. Bļēļ! Viņš te gāja maušā. Viņi pakoļu beidz skatīt. Nē, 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 jau. Sadies. Viņi tur vēl karo. Viņi vēl karo, jā. Nē, reku, viņi ir. Bļē, man aizmugas tā čai. Labi, viens gatavs. Man arī viens gatavs. Jā, jā. Vēl viens gatavs. Divi gatavs. Vēl te priekšā, Kariņš. Jā, redz. Bļē, no vēl kur. Arī baļu jūt jau. Uz stiltu. Bļē, pie manīs. Tu te jau vēl? Jā. Gatavs. Viss? Viss? Nē, nav. Viens pie tilcējuši, viens pie tilcējuši. Reku, reku. Vienam. Te pie manis vēl ir trīs gabalas šautās. Gatās?
Lūdzu. Au! Nu kur jēdās? Davai, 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 viņu nos! Nos nav, tur ir vēl viens. Bļai, nu vēl viens! Edrīnam tik jauts palikt, viņš pat gulēt vairāk neiet. Vēl baidzās patronas. Jā, mēs tā būtu man arī. Un jā, man patronas beigušas, jebām. Tā nav prieks, tā nav prieks. Tādā draļvā iegājas, bre. Mazulis, jebām. Ir jāmūk. Man jautājums, ka tajā botstāk? Man jautājums, vai viņa botstāk? Fuck, nevien, what the fuck? Tas jau būs ar nekā es sauju. Huu! Trīs tik apvāc, man nākā. Topas, neizrāvās jau. Te nav tikai boti. Te nav tikai boti, jā. Te zinu. Nu lāk, tu tiet. Opa. Vai tev es rāpo viņam tuvāk? Mazulim. Bļā, dirsā, es netikšu, bļā. Seši. Ei, nevajag, nevajag, nevajag. Tu varēsi paķert mazulim kartiņas un tīties projām, bet tu laikam viņu turels stāv, ja? Jā, tu turels ir. Viņi tur karo, varbūt tu vari ātri paņemt manēju un skrīt ganā. Paņem. Nu skaties, kas tur ir. Nu pa stūri tu vari lupīt, kas tur notiek. Tad noņem tā neko. Viņi jau... Kaut kur? Re, bļēt. Viņi paša augšā. Tā. Rekri. Es lēm. O, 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 tā ir hujo. Tu vari bez tēmēt, ja būs vieglāk. Šaut. Ņem kartiņas, bļēt. Kur tu skrēļi kartiņas, jāņem? Viss vaga. Manējā izmuguras. Au. Jo, baļķi. Tur ir. Es savu vietā pateiktu, baļķi. Tas ir bodz, bļē. To neaizties. Tam pohvi. Sapūties, bļē.